Bet kā ir ar ekonomisku sakarību? Vai nav tā, ka jo vairāk iedzīvotāju, jo arī lielākas ir iespējas ekonomiskai izaugsmei un otrādi? Tā ekonomikai nav īsti vilkmes, ja zeme ir, tā teikt, pustukša. Kāpēc pustukšā? Pie mums Latvijā iedzīvotāju blīvums ir tieši tāds pats, kā ASV, savukārt Igaunijā un Somijā. Iedzīvotāju blīvums ir daudz zemāks nekā pie mums. Uz vienu kvadrātmetru tur dzīvo maz cilvēku. Bet šajās valstīs ienākumu līmenis un dzīves kvalitāte ir augstāka, attīstītākā infrastruktūrā un daudz advancētākā izglītības veselības aprūpes sistēma. Tas nozīmē, ka nav tik svarīgi, vai pie mums Latvijā dzīvo 2 vai 3 miljoni iedzīvotāji. Svarīgākais ir, kas tie ir par cilvēkiem, kas viņiem smadzinēs. Jā, šī imigrācija varbūt nedaudz uzlabos mūsu IKP, bet dzīves līmenī un konverģenci uz rietumu Eiropas valstīm tikai bremzēs. Un man tas nav pieņemami pakludināt Latviju ar mazkvalificētu darba spēku un pazaudēt Latvijas identitāti.